Šovakar mums būs mūsu kora 15 gadu jubilejas koncerts. Ļoti ilgi gaidīts, ļoti ilgi mēs esam gatavojušies un esam gatavi pieņemt mūsu viesus, mūsu koncerta klausītājus, kas šovakar būs gan mūsu bijušie diriģenti, gan mūsu bijušie koristi un mūziķi, Latvijas vēstniecības pārstāvji, mūsu draugi un atbalstītāji, gan latvieši, gan arī citu valstu pārstāvji. Tā kā būs ļoti skaists koncerts, un mēs ceram, ka mēs gan aizkustināsim ar mūsu vecajām dziesmām, agrāk dziedātajām dziesmām, gan arī pārsteigsim ar kaut ko jaunu un skaistu. Laikam ir jāatzīstās, ka esmu tā, kas šeit korī ir no pašiem aizsākumiem, no pirmā mēģinājuma, ar dažām pauzītēm, bērnus sagaidot, laižot pasaulē, bet tās sajūtas šodien ir neaprakstāmas, jo redzot to, kā mēs no 7 meitenēm esam auguši, dažreiz varbūt padiluši, bet vienmēr esam tomēr auguši dziesmā kopā, un šodien varam stāvēt te. Tas ir liels gods un lepnums. Mums ir liels prieks, ka mums šovakar pievienojās arī koris no Latvijas, mūsu draugi Ādažu koris Saknis. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgi par to, ka mums ir izveidosies šāda sadarbība. Jau 3 gadus mēs, ja nemaldos, esam pazīstami, satikušies jau iepriekš projektos, un mums ir tiešām liels gods, kad jūs savā 15 gadu jubilejā atcerējāties par mums, un mēs noteikti aicināsim arī jūs uz savu 10 gadu jubileju, kuru šogad arī svinēsim. Es ceru, ka jums arī izdosies pievienoties mums. And the next part of the concert will be performed by the Latvian choir in Copenhagen in Copenhagen. No In Corde Meo 15 gadiem man ir tikai prieks strādāt 2 gadus, bet šie gadi ļoti intensīvi, un es esmu ļoti patiesi priecīgs, kad ir vieta tāda Dānijā, kur tiek kopts latvietības gars un tiek uzturēta tā mūsu latvietiskā dziņa. Un tiešām šeit notiek liela brīnuma, un es pieļauju, ka koncertā varēs izbaudīt ļoti latvisku koncertu jaukā kompānijā. Un prieks arī, kad Ārijs ir pievienojies, jo ar Āriju mums ir īpaši gara sadarbības vēsture. Un es domāju, ka pirms 10 gadiem mēs nevarējām paredzēt, kad mēs satiksimies Kopenhāgenā. Es pateiktu pirms 32 gadiem, kad mēs dziedājām vienā zēnkorī. Jā. Es novēlu saglabāt dziedāt prieku un turpināt piesaistīt jaunus cilvēkus no Latvijas, kuri ir nokļuvuši mācību sakarā vai dzīves vietu mainījuši Kopenhāgenā, Dānijā, kaut kur apkārtnē, jo šī ir ļoti skaista vieta, kur satikt tautiešus. Ne tikai vēl 15 gadus, bet vismaz 115 un nebeidzamu mūžu. Un dziedāt un varēs dziedāt, jo tikai caur dziesmu mēs varam justies kā mājās, neesot mājās iespējams. Es esmu vienkārši ārkārtīgi aizkustināti par to, ka visur, kur ir latvieši, tur skan dziesma. Vai tas būtu Latvijā, vai tas būtu Sidraba Birzī, vai tas būtu šeit, Kopenhāgenā. Un es novēlu nekādos apstākļos nezaudēt savu latviskumu, savu mīlestību pret mūziku un mīlestību pret latviešu valodu.
Es savu laiku iepazinos ar Impact Meo, braucot mācīt dziedāt. Un mēs sapazināmies kopīgā pasākumā arī ar koristiem no Somijas. Un pēc tam es aizbraucu ciemos pie kora šeit uz Kopenhāgenu, uz Dāniju ar privātstundām. Un mēs forši sadraudzējāmies. Un tad sanāk tā, ka daļa koristi brauc pie manis uz koncertiem, un tad es nolēmu atbraukt arī pie jums. Ļoti silts kopkoncerts, ļoti mīļš kopkoncerts, ļoti tāds sajusts un vēselisks. Drusku jau bijāt nobijušies sākumā, bet es tomēr tas piedara pie lietas, un tas iedod kopā tādu kopēju auru. Un patiesībā forši, cik daudz klausītāju, kas jūs atbalsta, man bija liels pārsteigums. Es jums novēlu dziedāt, noteikti dziedāt, turpināt dziedāt uz elpas, mīļie. Vēstnieka darbs ir būt Latvijai Dānijā, būt Latvijai ārpus Latvijas. Un koris, latviskā kultūra, tas ir tas, kas palīdz un kas liek un ļauj būt Latvijai jebkur pasaulē. Atbilde ir ļoti vienkārši. Ir tikai viens novēlējums – mīliet. Mīliet un dziediet.